Jaunais režisors saka, ka labu izrādi var uztaisīt tikai par nāvi vai seksu. Tas pārvēršās nevis par marketinga failu, bet par marketinga triku, manuprāt. O, es zinu, kā uztaisīt vēl labākus putvēņus. Ka es sadusmošos, tu jūs redzēsiet. Nu, tad sveicināti. Labvakar! Jā, ir 23. oktobra vakars. Mēs esam pavadījuši dienu mēģinājumos Liepājas Latvijas galvaspilsēta pēdējās izrādes mēģinājumos. Un jūtamies patiesi pagodināti. Pie mums ir ieradies šīs izrādes režisors. Idejiskais tēvs. Un mums ir arī pirmo reizi mūžā mums ir dzīva audience. Kas tas skatās ir tik jocīgi. Un tik mūs ārā. Valters Sīls pie mums ieradies. Es parasti iegūglēju mūsu viesus. Nu, es pastāju, ko Google piedāvā. Ko Google piedāvā, kad nu, viņus, nu, nu, kad tu parasti raksti kaut kādu Valters Sīlu, un tad tev kaut ko piedāvā jā. Sieva vai jā, slepkavība vai vēl kaut ko. Un tev neko nepiedāvā. Jā, es neesmu tik Tu esi vienkārši Valters Sīlis. Nu, nākamā un nav tālāk darbība. Tad mēs varētu pateikt, ar ko tu esi interesants vispār varētu būt cilvēkiem? Nu, vai tu vispār varētu būt varētu interesants? Varētu būt neinteresants. Tu esi Erasmusā bijis Vācijā, ne, Varšavā. Polijā, jā. Varšavā. Nu, nu, kas tas ir? 85. gada, 10. janvārs. Ļoti neinteresants datums, kurā tu esi dzīves arī gads. Nominācija gada Balteatrija spēlmeņa nakts kategorijā gada izrāde. Nu, arī nav baiginčīgi. Abalvojam gada Balteatrija spēlmeņa nakts kategorijā gada izrāde pusaudžiem. Nu, nu, nu kurš esi izrādes pusaudžiem? Lūdzu. Jā, es esmu diezgan garlaicīgs cilvēks, tad tas ir man pirmzīme. Tā ir man pirmzīme. Man nav tā kā mega stāsts, vai viņam kaut kas ir viņa. Nē, tas viss ir tā. Nē, redzi, pirms divām nedēļām bija mums Elmārs Seņkaus, un kad googlē Elmārs Seņkaus, tur rakstīts Elmārs Seņkaus sieva. Visi googlē viņu sievu. Nu, tā kā vai viņš ir precējies, vai arī sievi brīvi, nu es nezinu. Tev ir vienkārši Valters Sīls, un līdz beigām arī ir Valters Sīls. Nu, viens negrib zināt, vai es prasēju. Nē, tas ir interesēts tikai par tavu profesionālo darbību, kas arī varbūt nav slikti. Tas ir, man liekas, īstenībā ļoti liels kompliments, nu, ka nav tur kaut kādi riņķī apkārt, tur random jautājumi. Arī Nē, tas, tā ir. Ka Ģimam Petrenko tur bija kaut kāds, tur, teiksim, Dmitrijs Petrenko cilvēki meklē, lietotāji meklē arī tur, kas tur bija, Olga Dreģi, piemēram, kas, man liekas, neiet kopā līdz galam. Bet tev viss iet kopā līdz galam. Lietotāji meklē arī Jānis Balodis, Daiga Kažodziņa, Uģis Bērziņš, Edgars Raginskis, Madara Botmane, Raimonds Celms. Nu, nu bāc, nu, man, viss... man ir kaut kā jātiek līdzi visi, es, piemēram, šo uztveru kā uzbraucienu sev. Jā, neviens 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 es neesmu tev tur komplementi, komplektā, tad, jā. Jā, tad vēl dažgadi. A man redzās citi cilvēki komplektā. Tu sev googlē? Es esmu ieguglējis sev, jā. Es dažreiz ieguglēju. Tu neesi sev ieguglējis? Nē, es katru dienu sev ieguglēju, bet tas ir smaktieris, es drīkstu. Nē, es arī dažreiz ieguglēju apkaunojuši, tā nedrīkst, un to nedrīkst atklāt nevienam, bet es ieguglēju. Nu, lai... Es arī to esmu darījusi. Jā, viss. Viss atklātības mirklis. Kas ir briesmīgākais, ko tu esi par sev atradis? Viens no smieklīgākajām lietām ir, ja tu ieliec kaut kādu, nu, kas pēdējā nedēļā notiek, tad man izliec visu laiku kaut kāds 2012. Gada fails, no kas man pierināja piedalīties, nu, žurnāla. Patiesā dzīve bija tāds. Un man saka, lūdzu, aizies, tu patiesās dzīves interviju. Un es tur, nu, pārunājos un tā. Un tur bija pavisam cits nosaukums, bet pēc tam viņi ielika tu pašu, lai kas jauns ir tas pats portāls, Tad vajadzēja citu nosaukumu. Un tur ir jaunais režisors saka, ka labu izrādi var uztaisīt tikai par nāvi vai seksu. Un ja ieliekš Valters Sīls nedēļ, pēdējās nedēļas, tas man vienmēr kā lāsts ir gadiem blakām. Valters, tu zini? Valters, tā strādā algoritmu. Tā strādā algoritmu. Tu sevi ieguglē un tu katru reizi šo rakstu atver un izlasi. Un tad Google domā, ka tas ir tas, ko cilvēki grib zināt par tevi. Bet nu lai nu ar ko, bet ar izrādēm par nāvi un seksu reāli man Valters neasociējās. Nē, nu, bet... Nē, vispār ne. Tas ir tādēļ tik sen. Un tas bija, īstenībā, es tur citēju Peter Greenway, kurš jā, bija... Kur tas interesē, kad jā, mēs kaut ko citējām? Tas ir jauns cilvēks. Tad, kad vajadzēja pārlikt jaunu nosaukumu, tad tas, ka... Valters, jaunais režisērs, neteiks citē Peter Greenway, blablabla. Nē, tur saku uzreiz nāvēs. Nu, bet pagaidi. Stop, es pasūdzēju par savu pieredzi.
Es pēc mēnešu kļūstu par tēvu. To mēs uzinām katrā sērijā. Jā, pat kā par vienaldzības gadsimtu. Visu laiku ir mēnesis. Jā, palika mēnesis. Nē, vienkārši mans mīļākais portāls Skaties LV. Pirms pāris nedēļām uztaisīja rakstu izvēlkot. Tā kā viņi vairs nezvana tev pašam, viņi neko neprasa. Viņiem pietiek ar tavu Instagramu. Es ieliku Instagramā bildi, kad drīz būs. Un pēc tam es lasu Skaties LV rakstu, kurā rakstīts Gatis Maliks, citējot grupas Europe dziesmu It's the final countdown, liek saprast, ka ir pēdējais trimestris Nē, man un ļoti patik, būs puika. Un, man ļoti patika tā piebilde par to, ka iepriecina savus fanus, teātra fanus. Un parāda, ka īsta mīlestība pastāv. Es Brīži. Savā Instagramā īstenībā izrādās, ka es Instagramā laiku bildes tikai tāpēc, ka īsta mīlestība pastāv, lai parādītu pārējiem to visu. Vai tu, Valter, esi Instagramā? Jā, es esmu, bet man nav neviens bildes tur. Tad ko tu tur dari? Talko. Es viņu pēdējā laikā, šogad pirmo reizi es paskatījos, kas tur vispār notiek. Es patiesībā, kad man parādījās pirmais planšetdators, tad es iegāju tur, un tā ir es nevienu bildu neieliku, un vispār neskatījos. Un, Varbūt ieliekam šogad pirmo? Nē. Tas būtu forši! Nu, padomāsim, jā, tas smags lēmums. Bet tad kaut kad es pamanu, jā, es taisīju uzvaru Mirklis Valmierā un Valmieras festivālā, un tad Arturs Kruskops, Karēļins un, man liekas, arī Kronis bija aktīvi Instagram lietotāji, un tad es pamanīju, ka tur ir aktīvi. Mēs tevi arī noteikti ietagosim. Jā. Gatavojies tam. Jā, es zinu, ka es dažreiz tiek ietagots. Un tad es dažreiz pāris reizes esmu paskatījies, bet... Bet nē, man Instagrams ir patiesībā tas, ko visu lietojas, viņi gandrīz. Tas nekas, tas ir stilīgi. Man liekas, ka Valters Sīls tiešām ir viens no arī tiem režisoriem, kas, nu tu reāli, manuprāt, lieto elektroniskās visas viedierīces maksimāli, lai lasītu. Man šķiet, ka tu esi nu no maniem tādiem kaut kādiem tuviem cilvēkiem tas, kurš izmanto visus iespējamos tos... kaut kādas platformas, kur ir pieejamas grāmatas, lugas, vispārējais. Es nezinu, man šķiet, ka tu tiešām godīgi lasi non-stopā. Sevis eksponēšanai viņš to noteikti nedara. Nē. Jā, tu nevar parādīt, ka tā grāmata viņa paslēta tirēs aparāti. Jā, tā, cik tev ir tavā Kindlā lasāma? Nemaz tik daudz nav. Neticu, es gudvārts neticu. Es tev pateikšu, tu līdz pagaidi. Tas pat nav Kindles. Nu, viņam visur ir, viņam jā. Visur ir. Telefonā arī ir Kindles. Un planšete. Jā, es to pateikšu, cik man ir. Man ir library. Un te, man bija kaut kāds 180 grāmatas. Bet uzreiz pasaka, ko vajadzētu mūsu lasītājiem izlasīt. Jā, starp citu, šis arī ir jautājums no Leona Leščinska. Viņš arī ir uzdevis jautājumu. Un jautājums ir tieši šis, kas ir jāizlasa, kuru grāmatu obligāti jāizlasa. Valters Sīls iesaka. Pašlaik lasu Stefano Mazzini romānu, kas ir dzējā. Lēman triloģija, kas ir par baņķieriem. Super aizraujoši, izlasās nē. Baņķieri dzējā triloģija. Itāļa autors, jā, bet anglis, kas ir par tiem brāļiem, kas radīja Lehman Brothers. Un tā teikt, okay. No 19. Gadsimta, kad viņi ieradās Amerikā līdz no tās bankas sagruvuma. Bet ko es vēl iesaku? Es iesaku no pēdējā, ko es lasīju, man ļoti patīk. Mēs vēl tikai vienu īstenībā prasījām, bet nu, tad tas izpaldies, izpaldies. Nē, saki, lūdzu, saki, vēl pasaka vēl vienu. Nu, Nē, nu tas, kas man vēl patīk. Viņš ir citi, jā, viņš ir arī no tiem režisoriem, kurš pasaka, es viņam, piemēram, pagājušajā jautāju. Klausies, Valter, vai tev ir kāda tur lūga, kurā ir sieviešu rakstura? Un viņš saka, es esmu izlasījis tik daudzas, tik labas lūgas, un nepasaka nevienu tev, autoru un nevienu nosaukumu. Nē, es tev varēju pateikt, man tāds, bet man... Ok, šovinis, paldies, šovinis. Paldies, ļoti vērtīgi. Nē, es sakošu tā. Nē, man bija kaut kā teikt, nē, tur es tiešām varēju iedot tās lūdziņas, es vienkārši nebija laika nē, to pārsūtīt. Es no vienas puses bet ļoti es... cienu to, ka tu man neatklāji. Bet es parasti saku priekšā, jā, jo tās visas Visa, ka, jo man šķiet, ka tad, ja režisors nepasaka to, ko viņš ir izlasījis, tad tas nozīmē, ka viņš visu laiku perina, ko viņš varētu iestudēt. Un tad ir tā, nu tomēr kaut kāda arī cerība no manis kā no skatītāja, ka mums būs kaut kas... īpaši, ko skatīties, jo man liekas, ka nu, tiešām godīgi, varbūt tā ir mana kaut kāda
mīlestība pret režisoriem, kur daudz lasa un kuri neatklāja, ko viņi lasa, bet es to uztveru kā tādu apsolījumu uz Nē, kaut ko. Nē, ja viņš lasa pa Lehman Brothers, tie ir baņķieri, nu varbūt mēs dabūsim kaut ko par Imševiču, kaut ko par Vaskalu, viņš jau viss jau. Protams, jā, tas jau bijis. Kura izrāda? Veiksmes stāsts bija tāda izrāda. Es jau to esmu izrādījis. Tas jau bija pirms Tur bija skandāli. Jā. Nu jā, viņi paredzēja nākotnē. Jā, okay. Super. Valters jā. Vanga sīles. Man to vienu brīdi piemetināja, jā. Bet, nu, pēc bet... šīs dienas Liepājas Latvijas galvaspilsētas arī bija ļoti jocīgi. Jā. Jā. Par tiem tīfiem. Jā. Kā pastāsti, lūdzu, kā tas vispār ir noskatīties izrādi pēdējo reizi un atskatīties uz to, ko tu esi domājis pirms kaut kāda laika un kā tā doma ir formējusies, mainījusies, kā tu pārdzīvo vispār izrādes norakstīšanu. Mēs vēl nevienā cikot, podcastā par to nesam runājuši. Es vismār... kur nebija redzējis divus gadus. Nē, es gadu nebija, varbūt. Nē, mēs tik trak nebija. Gadu, jā. Pagājušo gadu es biju šeit, varbūt arī nebija. Pagājušo gadu varbūt es neatbrauc, jā. Bet iepriekšējā sezonā es biju vairākas reizes. Bet, nē, es atpazinu, bet nav tik traki. bet jā, tā interesantā lieta bija, ka mēs ar... Rasu paspējām tagad uztaisīt divas izrādes, un es atpazinu, kur ir aina, kur mēs lietojam dažādas skaņa efektus. No tā mēs uztaisījām veselu izrādu Nacionālā teatrī. Kur ir aina, kur viss fonā ir visu laiku tā sadarbība ar to, kas notiek uz galda. Nu, uz to mēs uztaisījām veselu izrādu Igaudijā. Un tagad, jā, mēs sākam domāt, noteikti jātais no dziedāšanas. Liepā ir tās placdarmas, kur varētu vienkārši nu, izmēģināt? Nē, patiesībā man atkal par Liepājas izrādu man bija cilvēks, kas teica, ka es daudz lietas, kuras biju izmēģinājis, te viņas tā kā tādā sanāca kopā tādā veselā, nu tādā kompozīcijā. Gan Valter, ja tev ir kaut kāds 10-20 minūtes, vienkārši var tu slavēt Liepāju. Mēs nepārtrauksim tevi. Jā. Vienkārši tās, cik labi ir Liepājā, Liepājas teātrī un... Jā, ir labi. Ir diezgan forši. Es biju tajā vasarā. Tas bija silts laiks. Tajā tālajā. Tālajā 18. gada vasarā. Es pavadīju no jūlija vidus līdz septembra sākumam. Tad tur bija kaut... Tas bija ārkārtīgi... Romantiski. Tas bija ļoti romantisks laiks, jā, jo tieši tā, tu zini, ko tu dari uz mēģinājumos, tu vari normāli strādāt, un tad ir tas, un tā pamatlieta, kas ir ļoti jauka Liepājā, nu, ka tev nav tā... Aktieri profesionāli. Kas? Aktieri profesionāli. Un tu pēc tam aizēji, un tā pilsēta nav maziņa, jā, man tas, man laikam tas, ka es biju piekdienas vakarā, tu izēji uz ielas un... Un tur ir kluss un tukšs. Ko, paga? Ko? Tā te ir, jā. Viņš nezina, kur ir Julians pagalms, vienkārši. Kas tur ir? Kur ir tā, jā? Viņš nav bijis Julians pagalmā, vienkārši. Nē, es saku, ka tā te nav izēja. Tieši, ja es esmu bijis tādās vietās, kur tu izēja, nē, te tā nav. Piedošana. Atvēl, kad atpakaļ to bum. Jo tas man, jo es esmu tūkārši... Jā, tas būtu pilnīgi nepamatots. Es gribēju stāstīt, kā man tas var dažreiz, nu, tā es izrādu kaut kādā super skaistā vietā, klaukos, un pēc tam kalni apkārt, man bija viens Alpos? Jā. Kur? Alpos, es man bija mēģinājumi periods. Kāpēc? Nē? Jā, Itālijā, es taisīju. Pirmās divas nedēļas mums bija Alpos mēģinājumi. Tu atver logu, tev ir klints priekš. Tad sāk besīt vienkārši. Jā! Stūdēja kalni. Un tad mēs aizbraucām pie tādā Jelgava, Florences Jelgava, 30 minūšu. Un es tāds bāc, fū, pilsēta. Florence 94. Jā, Pistoja 94. Tā bija tāda piepilsēta, nu tāda Jelgavas izmēra Florences piepilsēta. Ja Florence kā Rīga, tad... Un man paši, fū, esmu atpakaļ pie cilvēkiem. Un tas pieredums pie tās pilsētas, jā, šeit arī kaut kā, vismaz vasaras laikā, tu tu jūties, ka tu esi vienā no centriem. Jā, Liepāja, Latvijas galvaspilsēta. Kāpēc Valters taisīs šādu izrādu? Jā, un tu esi tā tieši kā, tāpēc. Vismaz tu esi piedzīvēja tajā vasaras. Jā, man maz soft topics, maz disclaimers par to, mēs esam šeit, ir 12 naktī, un šodien bija pēdējā izrāde, skaidrs, ka pēc pēdējās izrādes kaut kādas pasēdēšanas.
mums te ir publika, un mēs jau pāris stundas malkojam vīnu un runājam par lietām, tāpēc mēs pašlaik esam nepārāk konstruktīvi. Mēs esam tieši tajā brīdī, kad parasti tā saruna ieņem to ar to apgrieziem. Sarunas, kāds paliek jau neadekvāts un jā. Patinēt atpakaļ, ja kaut ko man, nesaprotat. Es domāju, par pīpēta ir viena lieta, par ko es esmu, nu tā kā, tā es neesmu, nejūtu šausmīgi koncertīs cilvēks. Bet man pietrūkst tās, nu tās šausmīgās pīpēšanas, kas sanāk bija visapkārt. Jā, starp citu, man liekas, ka Valters arī ir vienīgais cilvēks, kuru es zinu, kuram patīk atrasties smēķētāja klātbūtnē. Jā, tāpēc mums viņš patīk. Jā, un es atceros, kad es tajā garlaicīgā polijā mācījos, tur bija tāds dramaturgs, ka pusē lekcija vienmēr bija, kas viens dramaturgs tos milzīgs vīrs, vienmēr. Viņš jau zvēdara tīno cigareti? Nē, viņam bija cigaretes, bet viņš pusi lekcijas pavadīja taisot pelntrauku no A4 lapas. Viņš uztaisīja ar pelntrauku, un tad viņam bija kur bēt pelns. Lekcijās drīkstēja pīpēt? Jā, tur Polijā. Polijā bija ļoti ilgi vēl atļauts visās. Polijā. Viņam daudz viss bija atļauts, un tagad viņi tikai iet uz aizliekšanu. Tagad viņiem bija atļauts pat aborts. Jā, bet tajā brīdī daudz, kas tur bija atļauts, un tu tā kā, kas notiek? Kas te notiek? Un vienmēr tu tā kā, nu tāda piedūmota tā telpa un lekcijas četriem cilvēkiem, un mēs, jā, tāds ir. Bet tev patīk tā bohēma kaut kādu savu veidu, ja? Nu, kaut kādām, jā, es pat, nu, es... Bet, nu, Valters. Es visumā jau esmu garlēts. Valters, jā. Tev ir bijusi viena sieva, jā, citiem režisoriem ir 5, 6, 7, un tev ir bijusi viena sieva, tev ir divi bērni, kurus tu audzini. Audzē. Nu, dod maizītes visu laiku viņu jau uzskatu. Un tu taisi tās, tu neesi tajā sociportālos, tu nespīdi dzeltnajā presē, nu, kas tas notiek? Jā, tas ir tā problēma, tāds, tas ir nedaudz marketing fails. Vai varbūt tas tāpat nav problēma, varbūt es tas ir domāju, tieši, ka tas ka pārvēršās pēc tavas radošajā darbības. Tieši tā, tas pārvēršās nevis par marketing fail, bet par marketing triku, manuprāt. Nē, nu jā, man nav arī ar to, nu, ir kaut kas tomēr, nu, man tas viss liekas ļoti fantastiski, bet es... Tomēr, jā, pamatā jau... Man... Tev patīk skatīties uz bohēm, bet ne pašam piedalīties. Es jau nepiedalīju, es jau nepīpēju pat. Jā. Man patīk tā pīpēšana. Paldies, lūdzu balzām. Jā, vismaz. Bet... Nē, mums ir arī tā mūsu podcastā Facebook grupa, kurā nu, tur ienāca kaut kādi jautājumi. Īstenībā šodien ir diezgan daudz jautājumu, ir studentu rubrika. Jā. No Liepājas jauniem studentiem ir arī Sandas rubrika, beidzot atkal atpakaļ. Un tad ir arī mūsu grupas rubrika. Un mums ir jautājums par to, ka, nu, nākamā izrāda būs curling mačs vai MMA? Jo, nu, tev ir bijis MMA, basketbols, Walter, ir bijis, futbols, ir bijis. MMA mums jau bišķiņ arī ir bijis. Mums MMA bija nedaudz. Jau ir bijis. Jā, mēs nedaudz tā kā... par to, tas pieskārāmies Igaunijā. Kā es pat MMA, kā tulkojas, tas ir Martial arts... Bācis neatceros pirmo vārdu, bet mums mašalā. Mixed martial arts, jā. Jā, tā kā tas arī ir bijis drusku. Kas ir nākamais sports, kas man ir, man būtībā vienu brīdi bija doma, izmētā doma par sporta izrādi, kurā par sportu būtu, bet diezgan ilgi. Bet tev sports ir tāds kaut kas ļoti tūs? Es arī, man patīk, tāpat kā bohēm novērot, tā arī sportu novērot. Mums vajadzēs slēgties klāt arī tagad studentu rubrikai, jo viņiem ir diezgan daudz jautājumu par šo tēmu tieši. Ar sportu? Jā, un piemēram arī kāpēc tieši izrādes par sportu, un vai tu tam seko līdzi sportam kā tādam, sap citu, fun fact, jā, tad, kad es aizbraucu pie Valtera uz Āgenskalnu, tad man sāka Google mest ārā Latvijas izlases kaut kādas mistiskas spēļu futbola rezultātus. Spēļa. Jā, futbola spēļu rezultātus. Jā, manis? Jā. Nokļu pēkšņi manā futbola spēļa. Tieši tā. Lokā. Bet kas tas ir tiešām, Valter? Nu, tā kā futbols, basketbols, tev trūks sociāla tēma, par ko taisīt izrādes? Bet vai tā nav sociāla tēma? Es vienmēr pieturos pie tā, ka sports ir diezgan garlaicīga lieta. Nu, 11 vīrieši spārda bumbu, mēģina iedabūt kaut kādā taisnstūrī viņu iekšā.
un viss vienmēr beidzas ar vai nu viens uzvar, vai uzvar zaudē. Man liekas, dramaturģija ir interesantāka. Jā, bet es esmu to, teiksim, Džils to ir teicis, ka sports ir interesantākā dramaturģija, kas vispār pastāv. Man ir duāls sajūts. Kaut kur arī bija tas, nu, ko mēs taisījām pie veltījuma Silvijai Radzobai, mēs izmantojām to viņas teikumu, nu, tas ir interesantāk par, basketbols ir interesantāks par teātri. Es tam gluži nepiekrītu, man tomēr aizraujošāks ir teātris, bet tajā pašā laikā tajā sportā, kaut kādā brīdī, kad es tā kā arī saskāros ar kaut kādām grūtībām, Es, protams, ka es fanoju par basketbolu, un es gāju uz... Kāpēc, protams? Nu, daudz nefanu? Nu, jā, bet bērnībā es gāju, okay. Es trenēju uz basketbolu, bet ļoti es biju sūdīgi, es biju ekstrēms slikts, un es tā kā klasē biju, es klasē biju salīdzinoši garš. Un pēc bet tam, sūdīgs. Un es esmu... Bet nu, tad, kaut ko es iemācīju, jā, es spēlēju tā kā jau minst tikai 1,85 m. Nu, tas nav īsti pareizā stratēģija. Tev jābūt, ja tu esi 1,85 m, tev jābūt ātram, bet to es nevarēju varēt tikai kaut ko tur Uz masu paņem. Jā, un tad, kad tev pretī ir masa, tad tu īsti neko nevar izdarīt. Bet, nu, tad, kad es kaut cik iemācījos, tas jau bija man sasniegums tajā līmenī, būt, ka es kaut kādu stratēģiju varēju noķert bumbu, kad piespēlē. Bet skatīties, jā, tas man ļoti patīk iet uz arēnu skatīties. Nu, man tā bija tāda, kad es aizgāju uz pirmā basketbola spēles, kuras aizgāju, bija Baltijas līgas LMT Brocēm bija pret Žalgiri un bija divi pagarinājumi. Un tas bija skaisti, tur spēlē tāds Nikolas, kurš dankoja, un tu esi aizgājis uz sporta pili, un tu es biju nopirdzis biļets, es sēdēju tieši aiz... Treneriem? Otrā rinda, un tu esi klāt tam visam, un tev paiet tas laiks, un tas stress, kas tur uzkāp, tā ir brīnišķīga sajūta. Un kaut kādā brīdī man bija viens mirklis, kad es arī tā kā nedaudz tajā... Šajā profesijā nedaudz sajūtu apjukumu, un tad es kaut kā arī atgriezos drusku pie sporta, jo tur tie cilvēki dabūn runāt visu laiku par savu... mums jau lielākoties mēs runājam par saturu, nu, kad publiski mums jārunā. Viņi jau par rezultātu runā. Viņiem arī daudz jārunā par to, kā viņus... Mēs spēli, jā. Jā, vai arī, nu, ja drusku atklātāk viņi dabūn runāt, tad viņiem jārunā par to, kā viņš, kas viņam notiek galvā, ka viņš čauko, nu, ka viņš neiemet vai izdar to kļūdu. Kas ir tas process, kur tu saspringsti vai kā tur to tiec galā? Un kaut kādā brīdī man tas palīdzēja vienkārši tā kā, es tur varu spoguļoties. Nu, ar tām problēmām, kas bet man tad... ir, es viņus daudz labāk sadzirdēju sportistos, nekā vai arī pat sadzirdēju tās problēmas, kas ir aktieriem, ne pat man. Sportistos nevis no tajā, ko mākslinieks. Man, piemēram, tikko sagribējās aiziet kaut kur mūžā uz kādu spēli. Es nezinu, jā, kā jums, ja? Nu. Man joprojām nesagribējās, bet es tā kā saprotu. Bet, nu, tad, kad tu taisi izrādi par Latvijas futbola izlasi pirms 2004. Gads, ja nemaldos, ja? Trešā gada notikums ir tas, ko mēs taisim. Jā, nu, tā kā ir 2020. Gads. Un visos šajās gados īsti nav bijis nekas tāds, vai, nu, tas ir kaut kāds, vai tu, nu, labi, es nezinu, tu droši vien necenties iedvesmot Latvijas futbola izlasi, jo viņš ir grūti iedvesmot, bet, nu, nē, nu, kāpēc? Nu, jā, jā, bet tur bija tas, kur es vienkārši zinu, nu, ka tur bija kaut kāda, man būtībā ilgu laiku bija, piemēram, vēl, nu, uztaisīt par, mēs ar Jānu Balotu bija doma, nu, arī par amatieru sportu, nu, kur, piemēram, nezinu. Tas varētu būt daudz interesantāk. Sieviešu regbī komandas. Jo, tā bija, jā. Nu, bet tad bija tāds idejas, bet tad... Bet tad tās tā iznāca ideja... jau par cilvēkiem, nevis par jā. Sportu. Tas jau... Taču arī ir par cilvēkiem, un par, beigās jau tu dabūn taisīt par cilvēkiem. Tu dabūn taisīt par to, par to fanošanu, par to līdzjušanu, un pēc tam gaidīšanu pēc nākamā brīnuma. Un tad arī par tiem cilvēkiem, kas bija uz laukuma, un tur arī ir stāsti. Un no vienas puses arī bija kaut kas jauks dažreiz izstāstīt par... Ja kas vainīgs ir Rolands Beķers pie visiem fondrokšņiem. Starp citu, mēs šodien teātrī mums radās doma par... Par ko mums radās doma? Mums radās doma par totalizātoru.
kad tiks aizklapēts teātris. Jo šodien 23. oktobrī ir 8255 cilvēki, vai nesāksies otrais lockdowns un tā. Mēs esam vienkārši samatušies par 10 eiro, un tas, kurš uzmanīs Jā. Datumu, tas dabūs visu to banku. Ai. Grib piedalīties? Nē. Tas ir sports, principā. Toto. Nē, nē. Bet man nav tā. Man vienmēr patīk fanot par vājāko komandu, vai pati man komanda vinē. Bet tas ir kaut kas par dramaturģiju vairāk. Un par, ja, bet, protams, par... Valters taču ir intelektuāls, baisais. Es skatījos tagad televizorā Vefa un Ventspils spēle. Un tomēr tajā mirklī, kad Nu, un beigās Vefs ļoti labi spēlē, viss super, un taču es eju, esmu gājis ne šogad, bet es pagājuši, kad gājis Vefs spēlē. Es pagājuši šogad. Jā, jūs neesat atkal tā kā es atgūtu ticību teatrim un vairāk eju uz teatru skatīties, bet skatos un tā kā jau turties. Un tomēr tajā brīdī, kad beigās tagad ir pēdējās 10 sekundes un gulbim ir... Kur tu nezinu? Gulbis ir tenisists. Nē, ir vēl gulbis, kas ir basketbola sensplēja. Ok. Yes. Publika zinās. Jā. Un viņam ir tagad trīnīts, ko mest. Un viņš var iemest, un viņam neiekrīt. Un tu tā, ai! Bet tā ir tava pretinie komanda. Bet tik un tā ir tāds, pats. Varēja vēl pavilkt šo lietu. Un tur ir kaut kas, nu, ka tas mirklītis, kurā viss var izmainīties, ir kaut kas skaists. Bet tu tikko kā teici, ka tu atguvi ticību teātrim. Tu atceries, kurā brīdī un kurā izrādē tas notika un kā vai tas tiešām notika? Kur tu viņu pazaudēji? Es ļoti gribētu zināt, kur tu viņu pazaudēji? Tā ir arī ļoti laba tēma. Nē, es domāju, ka es viņu nepazaudēju, bet es viņu drusku pazaudēju tajā brīdī. Es sapratu, ka man ir jāskatās teātri, lai... Tajā mirklī, ka tev dzīve iegrozās tā, ka tev nav laika aiziet uz teatri. Paskatīties, ko citi dara. Divi bērni sieva darbs Liepājā. Nē, nē, man liekas, ka tas daudz vairāk ir vienkārši, ka ir darbs štatā, darbs ārštatā, un tad ir vēl kaut kas, ko gribi izdarīt un viss pārējais. Es esmu štatā. Tu esi nācīšs. Jā. Ej, prom. Es esmu štatā. Neiešu. Es jau parnāšu. Jē, Valters paliek. Bet jā, un tajā mirklī, ka tev nesanāk aiziet pastīties citu cilvēku izrādes. Cilvēku, nevis režisoru, bet citu cilvēku izrādes. Jā, jo ir arī izrādes bez režisoriem. Arī dejas izrādes, kā te. Tad tev sāk rasties jautājumu, kas, kāpēc. Jo tikai skatoties, tu redzi, tā ir tā pieredze, kas ir nu, tā vērts. Jo savas izrādes, nu, Tas arī tā otra lieta, jo brīvi sakars, es neesmu redzējis pārbaudījis savu izrādu. Un tu nesanāk apskatīties citu darbus. Un, ja tu redzi citu darbus, tad tev ir vai nu uzreiz jautājumi, pats, kas šeit ir nepareizi? Kur te laža bija? Nu, pat ja kaut kas nepatīk, vai tur redzi, pēkšņi ir labā. Un tad ir izrādes, kur tev viss patīk. Un tad Labi, es drusciņu pārformulēšu tad jautājumu. Nu, man pašai, piemēram, arī ir tā, ka es skatos teātri izrādes, un ir tās izrādes, kā tu saki, kuras tu vienkārši analizē, ka tu, nu, kā skatītājs nevar īsti pieslēgties, tu esi visu laiku tajā savā profesionālajā kretīnismā. Mm. Bet tad ir tās izrādes, kur tu pēkšņi ļauj notikt tam brīnumam. Visu tu vienkārši atļauj. Tu vari nosaukt, kas tev ir bijis tāda pieredze vienalga Latvijā vai ārpus Latvijas, kas tev ir ļāvusi aizmirst to, ka tu esi režisors, ka tu vienkārši vari noskatīties izrādi kā skatītājs un baudīt to. Nu, ik pa brīžam. Ne, man liekas, ka no, tas arī paturpināt, kur man tas... Tā kā man tiešām nebija sanācis laika un aiziet skatīties izrādes. Un man liekas, kas tas bija, Liepājā mēs sākām taisīt 17.8. Nē, tad jau man palika labāk. Kurā brīdī mēs... Kad jūs uztaisījāt Vilku nāvis? Pirms tevis. Tas bija 17. Gadu droši vien gads. Varētu būt. Vēl 16. Gados. Varbūt pats. Zāsters. Varbūt, jā. Un tad 17. Bēkšāna Vilku nāvis. Jā, tā piemēram bija, kad skatījos pēkš tā, vāu, un šis man patīk, šitāds nihilisms uz skatuvs man patīk. Es nākamā rītā rakstīju Bēkšāna balsi. Zvanīju Herbertam un teica, es gribu uz Liepā. Nē, es jau gribēju, bet tu pēkšņi ieraugi kaut kur ir kaut kas ir tev ļoti tūs, kur... Vai Vlada melnā spērma ir tāda gabala, ka tev tas teātris tā kā sagrābi.
Nu, tas mirks, kad Jāna velk prezentīvs ārā no mutes un blablabla. Un tu tā bāc! Kā tā drīkst? un tu vienkārši, ka tev tas teāzes spēkšanā ham, sagrābi. Nu, tad ir ļoti jauki mirkļi. Un protams, ka ir arī nu, tādi... Bet, Valter, es gribu atbildināt par to, nu, tā kā, hurling maču vai MMA, kas nākamā sporta izrāda, ko taisīs? Par banku aplāpīšanu varbūt? Par spēļu zālē aplāpīšanu? Es varu drusciņi papildināt šo jautājumu. Jā, par spēļu zālē aplāpīšanu, gan, jā. Ekskluzīva informācija. Ekskluzīva informācija, jā. Valter Staisa Mārtā Liepājas teātri izrādi par... Jā, par spēļu zāles aplaupīšanu. Bāc, tas jau viens skan vienkārši episki. Tas skan tā, ka man skauž. Tas ir Gais Ričijs kaut kāds jau višķi. Tā vēl, nu cerams, ka viss savi, jā. Nekad kas tas būs par žānru? Nu, heist... Heist movie. Heist movie, heist theater. Nice. Tas ir tas žānrs. Tur būs badass čāļi. Jā, un viņi plāno kaut ko izdarīt. Un tad tas aiziet. Ne tā, kā vajag. Ne tā, kā vajag. Marts, Liepājas teātris, bet izrāda Alfa. Bet nāc apriļa. Jānis Balodis. Jā. Jānis Balodis, dramaturgs, Valters Sīlis, režisors, vēl viens jautājums. Valters Sīli, man te bija jautājums mūsu grupā. Vai Sīlis piedalītos projektā brokasts ar putniem? Fantastisks jautājums. Kas tas tāds ir? Tas Valters Sīlis. Bet jā, un? Nu, atbildi. Es nezinu, kas tas par projektu. Tas tāda vēl nav, lai tu piedalītos. Tur noteikti būtu Ojārs Rubens. Ojārs Rubens, Valters Sīlis un vēl kaut kādi putni. Gulbis tas, kur tu minēji. Jā, tas basketbolis noteikti. Kas vēl... Bālodis noteikti. Kas, te ir kāds putnis? Liepas arī nav putni, man liekas. Jums nav putni nevien? Nē, mums ir koki. Mums ir lapiņš, kārkliņš, ozoliņš. Jā, jums ir daudz. Mums ir vietas, kur putniem nosēsties. Jā, jā. Bet ļoti jocīgs jautājums. Es parasti atsūtiet e-past, apskatīšos. Tā ir tava standarta atbildi, jā? Labi, mums ir jautājums. Mums ir jautājums no teātra kritiķas zinātnieces. Valter, tu esi labējs, kreis vai centrisks? Man ir skaidrs viss. Es šeit zinu, kāds tu esi. Bet, nu, varbūt pasaka pats. Nā, kā tu domā? Tu esi totāli un absolūti kreisis. Es esmu diezgan kreisis. Dīvaini, ka kritiķiem ir šādi jautājumi vēl pēc visām izrādēm. Jā, varbūt. Jo dažreiz es tomēr izrādes taisot, tu mēģini atrast to, tu dzirdari to pretargumentu. Tu nedrīkst viņu nedzirdēt. Bet diezgan bieži tu dzirdot arī to pretargumentu, tu saproti, kāpēc tev jābūt tajā pozīcijā, kurā tu esi. Tu esi tur apzināti, tu esi kreisis apzināti. Jā, nu, ka tas nav vienkārši, jā, es zinu, ka tev arī ir pozīcija, es zinu, ka tev ir intereses tajā pusē, ekonomiskas vai finansiāls, bet zinu, kāpēc pietrūkst kaut vai balsotāji, kas iebalsos tos cilvēks, kas par to aktīvi darbosies politikā. Nu, un jā, tā pamatlieta ir, lai vienkārši ir kaut kāds balanss, un es tik ilgi, nu, man liekas, Nu, tā pamatlieta ir, kad es mācījos skolā, sāku jau 91. Gadā, un tad mācīju ekonomikā, kad nedrīkstēju savus ķiršus. Tā Eiropā dara. Viņus vajag pirkt, lai ekonomika strādā. Un mēs lēnām sākam saprast, ka tomēr ir prāta, ka tas ir liels kaitējums, ko mēs nodaram neēdot savus ķiršus vai jebkur. Nu, ka tu pērkot no neskurienes, tie pakāpieni, ko mēs audzējot ekonomiku, pēc tam iznīcinām daudz ko, kas nav tajā finansiālajā nu, apzīmē. Tad mums vajadzēs saglabāt savus cuguru fabrikas. Jābūt ķirsīgas, lai. Atgriežoties pie putniem. Bet nu, tas ir tas jautājums, kam bija jāsaglabājas, kas tas ir, kas varēja saglabāties, ko aizstāvēt. Es kaut kādā brīdī, Es vienbrīd teicu, ka kaut kādos jautājumus es esmu, nu, piemēram, es esmu, nu,
Es kaut ka teicu, ka es esmu ekonomisks nacionāli. Nu, kad aizstāvēt tās savas intereses, tikai tad pārņēma visu Trumpu. mēs neienīstam šitos te... Visu mēs vienkārši esam ekonomisks nacionāls, un tad bāc šis termins, laikam, nozakts. Bet ir kaut kādas lietas, par kurām es ir jocīgi, ka man liekas, un man tas pārsteidz, ka, piemēram, tā pretējā puse neiestājas par tādām lietām. Nu, ka pretējā puse domā ko? Nacionālistu, tāds konservatīvos cilvēks. Nu, ka viņi, piemēram, jo liberālā... Jā, ka viņi aizmirst tu vispār liberālā, to tēmu kā tādu. Liberālais jau arī ir kaut kas cits nekā kreis, tas jau ir tas centriskums. Kurā, nu, tad visi var pirkt, visi pārdot, tirgus, visi kontrolē. Bet, piemēram, man ir tas vienmēr jautājums, kā mēs varam atļaut, nu, ka zemi pērk, Latvijas zemi pērk cilvēki, kas nav pilsoņi. Man tas ir vienalga, kā... Kreis, tas jau, man liekas, jau ir pat... Saprāti, jā, bet nē, nu, ka tas varētu būt nacionālistu punchlines cīnoties par to, ka neviens cits tu gribi pirkt. Lai kādas nokārto korporācijas... Nokārto pilsonību. Es esi zviedrs, kas dzīvo šeit 10 gadus, nokārto iemācies valodu, nokārto pilsonību, kā jebkurš var to dabūt gatavu šeit valstī. Šajā brīdī mēs pieskatāmies Santa Silbrikai. Santa ir šāds jautājums. Vai Valters tic, ka teātrim ir arī politiski ietekme? Ir ļoti politiski ietekme vienmēr. Tev liekas, ka tu vari uzsaisīt izrādi par Covid un ietekmēt viņķelis? Jā. Jā, drusku. Drusku. Bet tieši tāpat kā sarunā, es teikšu, nu, bet man nav baigi iebildumi par to, pret Covid politiku, nu, ir kaut kādi jautājumi, bet ir, es zinu, ka tas, nu, tas ir kā saruna, nu, es teikšu pretējo viedokli. Labi, bet vai tu centies īstenot to savam izrādēm? Kaut kādu politiku? Jā. Nē. Nē. Tu gan es sapratu, ka tu neko nevar tādu īstenot, bet tu vari veicināt, rekur ir skatpunkts, Bet ja Valters Sīles izlēmtu kandidātu Rīgas domas vēlēšanos, tā kā, nu, teiksim, tas ir ilgtermiņa plāns pēc trim kaut kādiem četriem gadiem. Man nav tāds. Vai tu sāk, ok, tev nav, bet ja mēs pieņemtu, ka tev ir, tur esi kaut kāds 3-4 izrādes, kurā tu sevi labi parādi, tā kā savu aģendu, kaut ko savu izbīdi, savu problēmu, un tad, nu, tu tiktu iekšā. Bet es to ne... Nē, droši vien, ka tiktu iekšā, viņš pārāk mīlīgs ir. Jā, bet tā pamatlieta ir, ka man ir, nu, tāds... Viņam arī netrūkst pretinieku, man liekas. Bet tā pamatlieta ir. Pēc visām šīm te izrādēm, kuras Valters ir tasīs, mums ar citu absolūti, man liekas, ka ir forši, ka ir režisori, kuri... gan nebaidās par kaut ko tādu runāt. Nu, kaut vai tas pats, es nezinu, veiksmes stāsts. Nu, tas tomēr bija ļoti, nu, tāds rebeli gājiens vispār kaut ko tādu taisīt, runāt par nu jā, lielām lietām. Tā pamata lietām. Lieta ir, kur ir visu laiku jāuzmanās. Jo es domāju, ka man, nu, Tieši tas, ka ir, kas nav tas, un dažreiz mainstreamā nav arī teksti, kas ir, nu, pretē, nu, piemēram, Andrievs Niedru bija labējs politiķis, bet tas, kā viņi izčakarē, ir gana interesants stāsts. Bet no. taisītu izrādi pēc tam, lai viņu attaisnotu, vai? Viņš jau būs taisīja izrādi. Es zinu, jā. bet es viņu taisīju drīzāk, jā, lai dzirdētu arī, tur bija argumenti, tur ir daži argumenti, kuriem es nevaru līdz galam piekrist, bet daži argumenti arī, ir īsti un leģitīvi. Kaut gan es esmu patiesībā no savā tādā, ikdienas dzīvē esmu pretējā pusē. Bet no to darbu taisot, tu... Mums šeit, ja kas, ja, ir auditorija, kura attiecās piedalīties podcastām, tagad vienkārši brutāli čakarē visu dziesmu grāmatu. Vienkārši, jā, izrādā attieksmi. Ārprāt, ka es sadusmošos, tad jūs redzēsiet. Cik ilgi mēs ierakstām pašlaik? Pīpauze. Pīpauze! Mēs esam atpakaļ. Tu jau varies kreis. Es esmu... Centra kreis. Man, zin kā, Valter, man gribētu domāt, ka es esmu kreis, bet es esmu īstenībā diezgan konservatīvi domājuši. Un, nu, tā kā... Man skumīja to teikt, bet es esmu no tiem čaļiem, kur saka, nu, man ir draugi geji, bet... Tev ir šitāds bet? Es neesmu rasists, bet... Tev nav tāds bet. Man arī liekas, ka... Jā, nestāst. Nē, nu... Mēs te visi esam kreisie. Nu, tad tu pēc vajag kaut kādu pretspēku. Tur visi... Reku tur sēž pretspēks. Jā, visi tie. Laidīgā pretvara.
Nē, nu, laikam, bija... es esmu samērā kreiss. Man, es esmu, bet es neesmu absolūti kreiss. Man, man ir lietas, par ko es tā kā, man liekas, ka to nevajag darīt un, un tā. Plūstošā pārei. Pauze, pauze. man, man bija, man interesē, kā tu, kā režisors, iestudēji izrādi, tāpēc, ka man šķiet, ka Valters Sīlis, ja, ir viens no tiem režisoriem, ar kuriem es pirmo reizi pamanīju, ka viņš izrādi komponē, ka tu klausies, ka tev ir kaut kāda muzikāla pieeja. Tā ir viena no lietām. Loģika! Jā, man liekas, ka tu nedaudz strāpi tajā lietā, ka tā vizualitāte... Viņš neko neredz, viņam ir jāklausās. Fantastiski. Tā vizualitāte man nav tā grandiozākā spēja. Tas, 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 tas ļoti saprotam, tāpēc, ka Es esmu tik skaists, bet tu man nelik galvenajā lomā. un, starp citu, šeit mums ir arī, mums ir arī jautājums, atgriežamies pie studentiem, jā, un pie studentu jautājumiem, runājot par šo tēmu. Tā ir sakritība vai apzināta izvēle strādāt biežāk, liekot akcentu nevis uz individuālām lomām, personībām un tā tālāk, bet gan spēcīgu aktieru, ansambļu, izvēli un to sadarbību. Es gribu ar šo studentu satikties un ar viņu parunāt vienkārši. Būs iespēja. Nē, vienkārši krūts studenti. Labi jautājumi. Jā, tā ir vienkārši jauka sajūta atrasties nu, tādā ansambļa, nu, vienkārši veidot darbu. Sports, komanda, komandas spēks. Yes. Un, un arī, un patiesībā es tur daudz ko no sporta sapratu, kā veidot to ansambli. Nu, nu, ka tu nevari salikt Krievijas izlases, kur zaudē Latvijai 2000. Gadā. Nu, nestrādās tā, tāds ansambles. Nu, ka tur ir jājūt, pat ja tas cilvēkam tev ir, tev, protams, jebkuram cilvēkam jā, jājūt motivācija atrasties tajā ansamblī, lai viņam, viņš zina, nu, jebkuram ir individuālās intereses atrasties tajā pasākumā. Un, un var, varbūt viņš dažreiz tiešām zina, ka viņš kalpo šajā izrādē. Un tad tev ir jāzina... Ar kalpot domā to, ka viņš ka nav... Viņš palīdz ka, kādam. Ka viņš paceļ kādu. Jā, viņš, viņš zina, ka viņš patiesībā tikai palīdz pacelt tagad kādu. Un tev ir jāzina to, un, un tev jāzina, ka tam cilvēkam, tev jāatcerās, ka tam cilvēkam, nu, tev jādod būs iespēja, kur viņam palīdzēs. Klasisks manipulators režisors. Yes. Un tās ir tādas lietas, kuras tev laiki ietilpīgi, lai tev tie cilvēki uzticētos, nu, ir jādara. Vienkārši tādēļ, lai, lai nebūtu tas, oh, ok, labi. Un tāpat jau būs, gan jau tu par visiem nepadomās. Visiem neizpatiks, jā. Bet vismaz mēģināt vajag. Valter? Un, un, un tas ansambles rada, kad ir ansambļa lieta, tad ir... Tas ceļ viens otru. Tu, tu vienkārši, oh, tad, tad nav tā skalpa, tad vienkārši mēs visi kopā rādām, un, un tur ir, tu esi daļa daudz vairāk jūties kā... komandas lieta, un, un tie ir... Vieglāk manipulēt ar aktieriem. Nē, tie ir ļoti jauki, ne jau manipulācija tur ir svarīga. Tu, tu vienkārši to laiku, ko tu pavari... Bet man šķiet, ka tas ir ļoti godīgi arī pret iesaistītajiem cilvēkiem tā, procesā. Valters ir viens no godīgākajiem režisoriem, man liekas, ko es pazīstu. Jā. Viņš ir tāds mīļš. Jā, totāli. Nu, bet, bet tā pamatlieta ir vienkārši par to laiku, nu, kur ja tu, es pavadīju murgainu periodu, un dažreiz jau sanāk murgains, un, un tad tu vari tikai, o, paldies Dievam, ka kaut kas tur sanāca, un dažreiz jau nesanāk tajā. Bet tad ir gribās, lai tas periodu, nu, jo tas ir lielākā daļa dzīves paiet to mēģinājumu. Bet tu esi no tiem režisoriem, kuriem svarīgs ir pats process, lai patīkams, varbūt, ka pat izrāde nav tik svarīga. Nē, bet... man svarīgāk, protams, ir izrāde. Jā? Bet, nu, protams, ka nē, ir briesmi. Bet ir superīgs process vienkārši. Jā. Sūdīgi izrāde, bet superīgs process. Nebūs. Mēs visi aizmirsīsim par... Tu tāpat saņemsi super... savu honorāru. Jā, bet jūs... Ā, bet nebūs nākamās reizes. Nē, un tu aizmirsīsi visu superīgo procesu, kad aizies uz skatuves un visi... tad tu domās, what the fuck? Jā, kas notika tajos mēģinājumos? Ka man likās, bija inčīgi, un tagad visi vienkārši mirs nostu skatuves. Ja tāda sajūta rodās, tad tu esi aizmirsis visu superīgo procesu divās sekundēs, kā iznāca uz skatuves. Un tu to aizmirsti katru reizi, ka tev ir jāspēlē tā izrāde. Nē, tu jau esi aizmirsti pirmizrādē, un pēc tam tu vienkārši, ok, es tiku čakrēts, es tiku manipulēts, es tiku... No, reizi var puses. Nu jā, viņš tev radīja sajūtu, wow, o, kāda sajūta, o, cik jauki, o, cik mēs zinām, ko mēs darām.
Bet izrādījās, mēs neko nezinām, ko mēs darām. Un, un tā ir bīstams. Man ir tad jautājums vēl, nu, tā kā mums šodien bija tas izrādes norakstīšanas pārdzīvojums, sauksim to tā. Runājot par izrāžu norakstīšanu, nu ir, piemēram, šodien man godīgi, absolūti nelišķējot nevienam un nepielienot, man bija tiešām ļoti salds sēra izjūta, tāpēc, ka Liepāja Latvijas galvaspilsēta ir viena no manām mīļākajām izrādēm, viennozīmīgi, absolūti. Kurš bija dramaturgs? Es. No viņas mīļākajām izrādēm. Jā. Un, un vai tev ir bijušas tādas izrādes, par kurām tu domā pats, nu kaut no ātrāk vienkārši tas beigtos, nu ka tev ir bijusi tomēr kaut kāda škrobe par, par rezultātu, ka tas nav bijis tas, ko tu gribi, bet tā, ka nevis vienkārši o, nu nesanāca, bet ka tev nu reāli nepatīk. Un, un šis ir garāks jautājums arī, es vēlētos no Sandras rubrikas, tā kā, kuras ir tavas izrādes, par kuras lielākais gandarījums? Nu arī jau. Ar, ir tās, ir tie, tās reizes, ka tas, man bija viena izrāde. Valter, Valter, šis ir podcasts, tu klausā 350 cilvēki, mēs gribam konkrētus nosaukumus, konkrētus vārdus. Tāpēc, ka tur ir iesaistīti cilvēki. Okay. Viņš katru reizi cenšās tikt pie kompromitējošas informācijas. Tipišu, jā. Nu, jā, jā, es saprotu, ka, bet, bet ir, ir, ir izrādes, jā, kur, bet, nu, Ir, bet, ir, ka... Tad, kad ir slikti, nu, tad, protams, kad parasti jau ir tā, ka tu strādā ar vislabākiem nodomiem, un, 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 un ja tev tomēr kaut cik tā izrāde strādā, tad tu esi priecīgs, nu, jo tu neesi, nekad es neesmu spiests kaut ko bijis taisīt, ja esmu bijis spiests, tad, tad, tas, tad nav bijusi izrāde, nu, tas nekad nav... Tādēļ tu vismaz ar labiem nodomiem es gājis uz to darbu. Un ja nu tur kaut kas saiet grīstē, nu tad tu priecājies par katru to izrādi, ka kaut cik tas labi sanāks. Bet tu esi bet, kaut kad formulējis par reizēm, to? Tā kā, nu, kad izrādi, bet jā, labi nospēlēt. Nospēlēt labi, un tomēr tā reakcija ir, un kaut kādiem cilvēkiem tas tomēr nostrādās. Un tu par to tomēr priecājies, ka, okei. Okay. Nu tā kā pilnībā, tā kā ir bijis... Ir bijis viena reize, kad tā izrāde beigās sanās ļoti veiksmīgi. Bet likās, ka būs sūdīgi. Bet man bija, bet tas nāca tik smagi, ka man bija tas jā, okei, okay, tā, es skatījos caurlaidi un domāju tā, nu šitā dēļ šito nevajag. Nu, tā vajag pasaka no sākuma. Nē, bet, bet bija ģenerāli... Labi, pasaki, bet, vai tas bija Latvijā vai ārpus Latvijas robežām? Tas bija Latvijā, kur man bija šis ka es skatos ģenerāli un, un tā kā jo vienkārši es, es biju sačakarējis to procesu es, es pašu vainu tur ansambļu saka kombinācijā un, un ka tas process bija mokošs un vai kaut kāda nedroša nu kaut kas tur un tad bija tās un vēl kaut kas paralēlā dzīvē un, un tātad tu nekontrolē līdz galam to kas notiek tajā mēģinājuma procesu un tad tas mēģinājuma process sāk pret tevi darboties pretēji ja tu nenokontrolē, un, un kaut ko jau es nokontrolēju, un tā izrāde ir sanāca, bet, bet es nenokontrolēju tās attiecības, kas tur valdīja tajā pasākumā. Un, un bet tas, tas varētu ļoti arī strādāt uz to, kāda tā izrāde pēc 10 reizēm, ja tu neesi kaut ko nokontrolējis, tā izrāde var izjukt. Un jā, bet es nokontrolēju izrādi, un izrāde ar katru izrādi, viņi, un tā bija tā izrāde. Kur tā bija? Neteiktu, bet tajā izrāde bija tas, ka pirmizrāde vēl neviens neticēja tajā izrādē. Un no, Vās, un notiek, tas, man liekas, ir tik skarbi. Un tad, un tad un, un vienkārši nostrādā tā izrāde. Tad, lai atbaudot tā visu. Un ar katru izrādu tā izrāde sāk strādāt ar vien labāk, un cilvēki noticē tā izrādē. A kritiķi atnāks uz pirmo izrādu? Nē, viņi mēdz nākt arī visā. Vairākas un, reizes. Bija ļoti labi ar to izrādu. Bet tas process, un, un, bet tas man bijis viena tāda reize, Lielākoties ir bijušas reizes, bet, man ir... Bet tu kaut ko mācījies no tās pieredzes? Jā, vai vairākas lietas, jā. Ļoti piemēram, daudz, ko? Es tieši... tāpēc tikai izrādes par sportu. Nē, es vēl esmu cits arī. Es taisīju, bet tā pamatlieta ir, kā, kas, kā, kā, ans, nu, kā, kā ansambli veidot. Kā, kā likt par... Nu, Bet Valter pastāsti, kā tu veido ansambli? Man tas ļoti interesanti. Kā, kā tu veido ansambli? Tev pašlaik...
Tu esi tajā nasītī izrāda ar 19 aktēriem. Kā tu veido ansamblu? Tieši šajā brīnišķīgajā laikā. Jā, ar 19 aktēriem. Varbūt pirmizrādes nebūs, varbūt kaut kad būs. Nu, pasēst, kā tu veido ansamblu. Nu, piemēram, šeit ir... Vadmotīvs. Jā, šajā reizē ir cits. Nu, jo parasti tas tomēr ir, nu, piemēram, 10 cilvēku. Tas tomēr ir kolektīvs, kur var... Un tagad es nezinu, ka, tas arī ir eksperiments, kā tas būs. Es tagad mēģinu, cik vien, jo cilvēki, tas, ja 19 aktē, tas nozīmē, ka nebūs līdzvērtīgs laiks, kā, piemēram, Liepāja Latvija galvaspilsēta. Un tad tev jābūt cik vien godīgam pret katru, jā, tev ir šis divas lapspuses, ir svarīgi, ka tu tur esi, pievērst tām divām lapspusēm uzmanību, tad, kad tu spēli, un es vismaz tā mēģinu, tad, kad tas, kad būt godīgam, jā, šeit ir pārgājiens, Bet ir svarīgs tas pārgājums. Bet labi, tas viss tā baigi, nu, tipa, nu, tas ir tās par citu, bet, nu, teiksim, tev ir teātra premjeras tur atnāk, un tu viņam saproti, ka tev ir, nu, tev ir puslapa. Nu, tas nekas nav. Nu, kā tur ties galā? Es gribu sīkāk, es gribu mazliet smalkāk. Kā Valters Sīles veido savu ansambli? Es saprotu, ka te man teātra premjeras, un te man ir kaut kāds jaunpienācējs, un jaunpienācējiem ir trīsreiz lielāka loma, nu jā, kā tā, tu vēlas šīs attiecības. Bet tad ir, tas ir tā katra cilvēka profesionālitāte balstīts. Bet arī tavā profesionālitāte, protams. Arī manā. Un nu, pastāst kaut kādas fiškas, tā kā, es, jā, kā zin, tu tiec galā? Es netiek galā. Man te ir vēl viens jautājums. Nē, tu, bet es pabeigšu. Jā, viņam atbildē. Jā, es netiek galā. Ja cilvēks man ieraug trīs lapspuses, un viņas nav arī pašsaulē sliktākās lapspuses. Bet viņas ir tikai trīs. Tas trīs ir daudz. Nu, tad, un ja tu nevari ar to tik galā, tad tur ir lieli jautājumi. Jo arī režisors dažreiz izrādēs būs otrā plānā. Viņš palīdzēs tajā izrādē notikt. Viņš palīdzēs tam aktierim būt. Arī es dažreiz kalpoju izrādi, nu, nevis esmu tur, protams, ir dažādi režisori, bet ir izrādes, kur ir par to gan... Bet tas, man liekas, ir baigi gan... skaisti tomēr kaut kā, nu, ka režisors spēja saprast to, ka nevienmēr viņš ir, nu, tas superstārs. Tas, kurš vada visu jā. Procesu. Nu, es, vār, visu man, jā, es domāju, ka tā process, ir viena no Bet, jā, man jāved tas process, bet es, nā, bet varbūt tā viena aktris būs tas, ko visi atcerēsies no tās izrādes. Bet tu esi gatavs uz šādu kompromisu, tā kā, ok, varbūt šī būs sūdīga izrāde, bet šīs ir trīs lapas, kur aktris atcerēsies. Nē, neatcerēsies. Nē. Sūdīgā izrādē viņi neatcerēsies tas trīs lapas. Nu, es tā kā aktieši varētu iebilst. Tā kā, es esmu aktieris, kurš varētu spēlēt sūdīgā izrādē superīgu lomu. Es vienmēr svārstošu ap šīm lietām. Tā kā, vai es gribu būt ļoti krūts sūdīgā izrādē, vai viduvējs labā izrādē? Un, nu, es neesmu atbildējis šo jautājumu. Es tā kā būtu arī gatavs spēlēt sūdīgā izrādē, bet, nu, tā kā riktīgi labi. Es savu riktīgi labi parādu. Nu, jā, bet, nu, bet tur tad arī ir tas sports. Skatītājs nav nācis to, viņš nāk kaut ko piedzīvot, un tev ir jānodrošina, nu, tas, lai tas kaut kas tur būtu. Tev jānodrošina. Jā. Man jānodrošina savs sniegums. Tur arī ir tā atšķirība. Un tev arī jānodrošina sūdīgā izrādē, ka tu ar cieņpilnī to lietu dari, un varbūt tev ir tieši paveicies ar trīs labām lapspusēm sūdīgā materiālā. Un tev tieši gadījušās tās trīs labās lapspuses. Un tā mēdz būt. Šeit mums ir viens jautājums no ļoti aktīvas klausītājas un fanes, kas sako visam teātra procesiem. Vai tu varētu pasāstīt recepti, kā uztaisīt izrādi, kas var dabūt 9 spēlmeņu nakts nominācijas. Aiziet. Aiziet. Lūdzu, atklāj mums šo recepti. Starp citu, man ja, plūstošai pārējai un ievadam uz atbildi, man liekas, ka ir brīnišķīga sakritība, ka mums bija ļoti daudz nominācijas Liepājas Latvijas galvaspilsētai. Mēs pazaudējam putveņiem pilnībā pēc tam balvās, bet nominācijas vienājām. Nu. Piedrās to Senko. Es gribu atklāt ekskluzīvu informāciju. Mums bija pirms 2 nedēļām šeit Senkos, šajā pašā sofā. Un es šodien vienkārši, nu, mēs tur veicām izpēti un tamlīdzīgi, un es uzdevu jautājumu saviem kursbiedriem un tamlīdzīgi, bet izrādās, ka tu esot Māris Ķimels perspektīvākais skolnieks. Nevis Senkos, bet nē, Sīlis.
tā kā kur? Viņš esot pats dzīvē, labākais, dzīvē. Visperspektīvākais. Nu, perspektīvākais 3, nevis Senkaus, bet Sīles. Gados vēl perspektīvi. Jā, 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 bet tu esi viņas es neteikšu, kurš to rakstīja un kādās apstākļos. Nē, to neteica Senkaus. Senkaus, es nezinu, tu esi dzirdējis pēdējo epizodu, bet Senkaus stāstīja par to, kā Māra viņu izdrāza ar... Nu, tā kā Senkam iznāk pirmizrāde. Jā, es esmu dzirdējis šo stāstu. Jā, viņš piezina Mārai un Māra stāsta tikai par Valteru Sīļu izrāžu. Es esmu šo. Bet Māra man ir palīdzējis grūtā brīdī ar šo atbalstu. Tu esi viņas mīlīts. Jā, bet, nu, mums arī nav tā... Mums, bet jā, un vienā mirklī tas bija ļoti noderīgs, kad likās... Māra, man liekas, ir tiešām viena no tām... Jā, jā, viņa, man liekas, tiešām... Viņa man ar labiem vārdiem glābi. Viennozīmīgi, viņa ir viena no tām pasniedzējām, kura pamana, ka ir dimbā, un viņa spēja izvilkt aiz matiem ārā, tad, kad ir auzas, to es saku pēc personiskās pieredzes arī, ka tu, ja ka tu vienkārši brūc kopā. Tā kā Senkā ar Sīli, man liekas, viņa ir tā kā atšķirīgas pilnīgi skolas, pat... Totā. Bet mēs abi esam ārši skolēni, jā. Skolnieki. Studenti. Skolnieki. Jā. Un, bet, nu jā, tā, tas iepriekšējais jau... Kāds bija jātājums? Jā, kā deviņām nominēt. Jā, kā uztaisīt tādu izrādi? Kā uztaisīt tādu izrādi? Jā, tas bija ļoti, nu, pirmkārt, dramaturgam jāuztic tev super ideju. Tad paņem Rasu Buguvičūti un te ir 9 nominācijas. Nē. Viņai jāuztic tā ideja man. Man bija jānotic tā ideja. Un tad bija vēl jānotic cilvēki. Un tad bija tas, un tad viņai bija jāuzrakst romāns. Un tad mums arī jau bija jāizdomā ideja, kā to varētu uztaisīt. Un tad bija jāizskatrā Rasai. Es to redzēju, es nezinu. Jā. Nē, tas jaukais, tas bija super, nu, tas, bet tas ir tas, ka... Mēs runājam par puiku, kurš redzēja tumsā. Tumsā, jā. Un tas trakais bija, ka tas materiāls bija tik, arī tas, ko Rās bija uzrakstīt, bija tik labs, un mums ir ideja, kā to taisīt, kā izrādi, bet līdz tam nokļūt, tas nebija viegls process. Bet dažreiz tas, tas smagais process, jo mēs, es gribēju to izdarīt, kā es to gribēju, un es domāju, ka daudz tur tiešām stāsts izdara, bet, protams, ir tie skatuviskie risinājumi, kur tu kā to samērot. Un tas bija tāds cīniņš, bet, jā. Man liekas, ka Valters ir, pirmkārt, viņš kā režisors ir īpaši ar to, ka dramaturgam viņš uztic uzrakstīt tekstu neobligāti skatuves valodā, ka viņš ir tas režisors, kurš ļoti labi... Mēģina iebraukt tekstā arī, kas ir literārs. Es kamēr jūs viens otru apmierināt. Jā, jā, jā. Go. bet tā ir ļoti reta īpašība, jo Valters ir iestudējis arī nevienu vienu romānu, gan Puika ar sunī, gan arī klūgu mūks. Par puikām bija, principā, puika, kurš jā, ar suni, puika, kurš aiz tumsā. Jā, puika ar klūgām. Jā. Un tas ļoti atbrīvo kaut kādā mērā to rakstīšanas procesu. Un man šķiet, ka vēl viena lieta, kas tev kā režisoram ir ļoti krūta, ir tā, ka tu nebaidies kaut kādā brīdī atkāpties no tā uzstādījuma, kur tu esi pats izvirzījis vispirms, ja tu saproti, ka kaut kādā brīdī tas, nu, nestrādā. Nu, puikā tas bija. Ka no sākuma jūs mēģinājāt to vienu formātu, un tad tu saprati, ka no, šties nav mums tās etīdes jau sastrādātās. Nē, taisīsim kaut ko citu. Apmēram, jā. Par kā tad bija? Jo no sākuma jūs likāt to visu nevis uz ausi, bet nu, normāli kā teātrī būtu jābūt. Bet nē, tur bija tieši tā problēma, ka tur tajā procesā bija tā problēma, ka tam bija, nē, ideja uz ausi bija no pirmā mirkļa, bet kā tam būtu teātrī uz skatuves, un es visu laiku pieļauju tur kļūdas, saliekot ainu tā kā... Nu, geogrāfiski pareizi. Mm-hmm. Viņai bija jābūt skaniski pareizi. Un tā kā no cita veida kompozīciju jāvedo. Kur tev tik daudz palīdz redzīgiem cilvēkam, lai viņš neapjuktu. Nu, kas notiek kaut cik uz skatuves. Bet tev nav jātaisa, kur stāv cilvēks pie durvīm. Tu pienāc pie viņa.
nekas tās nav jādara, jo tev tik daudz tajā skaņu pasaulē izdarīts. Un tev, bet tev kaut kas ir tik un tā jāizdara. Kaut kādi akcenti, uz ko skatīties, ir jāsaliek. Un tur drīzāk bija tas, ka to mēs zinām, bet es ik pa brīžam pieļauju kļūdu aizejot pa saviem ierastajiem ceļiem. Mm. Un tas man bija, ka es uztaisu vēl, man liekas, divas nedēļas pirms, mēs jau pavadām pusstundu, divas dienas saliekot pirmo pusstundu. Un man jāskatos, un man tagad, pietotiet. Pagai sūdz. Jā, atvainojot dausmas. Šeit to kancelēju. un ļoti, ļoti atvainojoties par to visu darbu, kas tur bija ieguldīts. Nē, mēs pirmo pusstundu gandrīz sēžam pie galda. No, un tad lēnām pieceļamies, un tad lēnām atrodam to veidu, kā sāk kustēties tajā telpā. Nu, es neesmu redzējis izrādi, bet tā kā romāns man ļoti patika. Es jau rastu rakstīju. Tas jau daudz, tas jau ir jā, tas, tas ir brīnišķīgs romāns. Tad, un tad jau ir daudz, tad ir drošība. Jā. Tā kā, nu, labu dziesmu slikti var nodziedāt. Sliktu dziesmu labi var dziedāt, bet ir kā grūtāk, jāk. Grūtāk, bet kā jāk. Kur tu, cik ir bijušas valstis tavā pieredzē? Man šķiet, ka tu īstenībā esi viens no tiem režisoriem, kas ir pastrādājis diezgan daudz ārpus Latvijas robežām. Man tā taisīts izrādi. Nu, ja. Jo rādīšanas ir vairāk, bet, bet taisīts ir... Bet tad nav tik, tik daudz, nezinu. Nu, beidz. Itālija, Lietuva, Igaunija, Somija. Nu, tas ir daudz. Tas ir ļoti daudz. Vācijā arī. Bet tas bija ar, ar savu bariņu. Bet Vācijā. Visur jau ar savu bariņu. Jā, nu kaut kas... kā tu tiec pie tiem nu, kontaktiem? Nu, kā, tu, kā tu aizpeldi kaut kur ārpus Latvijas? Kur tu pieņem to, to premisu, ka tikt var kaut kur tikai ar kontaktiem? Protams. Vienmēr un tikai. No, ar, ar dažām izrādēm. Mhm. Izdara kaut ko labu un tad tā, tā, tā lieta aiziet. Jā, ir, ir, man ir tāda izrāde, kur jau kādu laiku nespēlē, bet vēl varētu kaut kad nospēlēt. Leģionāri un tā... Visi mēs zinām šo izrādi. Ļoti sana izrāde, man liekas. Ļoti sana izrāde. Kur es neesmu redzējis, bet jā. Tas esmu dzirdējis. Jā, es starp citu šo izrādi redzēju nevis Latvijā, bet Krievijā. Varētu? Jā, un tur bija ļoti jocīgi, jo publikā sēdēja ļoti starptautiska auditorija, un tur bija kaut kāds mirklis, kad bija visiem jāceļās, kā, nevis visiem, bet kādam bija jāceļās kājās, un tu saproti, ka ceļās cilvēki, kuriem ir ļoti atšķirīgs backgrounds, un tas bija baigi crazy, un es biju ļoti priecīgi, ka es to redzēju tieši Krievijā. Jā, to mēs tā izrāde ir bijusi daudz kur. Atu, bet, bet runājot par... Atvērus daudz durs, jā. Atvēras durvis, tātad izrādes var atvērt durvis. Yes. Mm-hmm. Bet par žāniriem runājot, nu, tu taisi kaut kādus, nu, man liekas, tu esi tāds meistars uz vēsturiskām izrādēm. Nu, tu, tu taisi izrādes par kaut kādām vēsturiskām tēmām. Ļoti bieži. Futbola, piemēram, 2003. Jā, tā ir vēsturi. Tas ir 20 gadi, 15 gadi, tā ir vēsturi. Tu esi par Liepā Latvijas galvaspilsētu, tā ir vēsturi, tu, tur Andrievs Niedri vēsturi. Tas ir kaut kāds tavs, nu, uz ko tu pavēlcies, vai tas Kindles tev tur kaut ko izmet pretī? Kindles izmet labi, dažreiz lūgas kādu jauku, bet nē, tā, tā pamatlieta ir, ka tu tieši tas stāstu, nu, ar to par to politiku jautājums arī iet, ka tajā teātrī tu īsti to politiku, nu, tik daudz, cik mēs teātris piedāvā apšaubīt pieņēmumus par to, kā sabiedrība darbojās. Teātris ļauj apšaubīt. Nu, to, to tur ko... baigo baudu arī dari. Jā. Tā kā apšaubu visus pieņēmumus. Jā, bet Šekspīrs tieši to arī, nu, nu tā kā Šekspīra lūgas tieši ar to nodarīt. Aha, tagad tā, tad Šekspīrs jā, ir tavs jau... skolotājs. Jā, nu es bērnībā, nē, bet vidusskolā baigi lasīju Šekspīra visus lūgas. Un tur ir tie principi, nu, ka tagad meitenē jāizvēlās, vai viņa glābi. Čalu, kur vienreiz satikusi. Jā, vai, nu, piemēram, dodas par dodu, vai viņa teikt pārgulēt ar to, to čalu. Bet, un pēkšņi šis te, fuj, tā nedrīkst darīt, tiek lūgā iegriezt kā morāla darbība. Mm-hmm.
nu, tas, ko sabiedrībā... Oh. Bet tu spēlējies kaut kādā. Nu, Šekspīrs ar to tur spēlējās. Bet arī tu spēlējies. Viņš uzdod jautājumus. Nu, viņš jau kā režisors nedrīkst nespēlēties ar un, to, ko iedod. Un tad ir tas mans, ne, ka tu spēlējies, bet tu uzdod jautājumus. Un, un vēsturi arī šie, vai tie jūs notikumas, tur vienkārši vēsturi piedāvā ar dažiem cilvēkiem un notiek, kur dzīvo tādas netik garlaicīgas dzīves. Viņi nodzīvo, nu, tajās dzīvēs viņiem ir vareni stāsti. Viņi izstā... Nu, kaut kāds ir pāris izdāds pa sevaras, bet uztaisījis, bet, bet vien. Tikai vien. Nav vairāk. Nē, senāk bija vairāk. Bet pagaidi, grāmata, grāmata? Nu, jā, tas ir drusku. Nu, bet miršana, tu, tu esi... Kāds jā, tas pēc... ir pa pusi, no pusi mans pusi. Nu, redzi, divas jau. Divas, bet tur ir par tieši to, kā tu sēdi mājās, neko nedari. Nekas nenotiek. bet... bet, bet, bet tajās vēsturi tu vari redzēt, oh, šādi stāsts sākās, un tu redzi, kā tas stāsts beidzās. Tad, kad jautā, nu, kad ir, oh, ir tāda aktualitāte uztaisa, bet es nezinu, kā tas stāsts beigsies. Es nevaru vēl uztaisīt izrādi par Covid, jo es nezinu, kā tas stāsts beigsies. Liepālās, tas galvaspils. Galvaspilsēta jau bija par Covid, principā, par to tā tīpa epizoda bija tieši par Covid. Tas bija tik skērī, nu, šodien to skatīt. Vai ar mēnešu un pilsētas valdu beidzot tā kā sākuma cīnīties ar tīpu. Jā, jā. Un, un jāpieņem stiprāki mēri. Bet jā, tā, tā, tā pamatlieta ir, ka tu redzi to, ka dažreiz arī tajos notikumos, kas ir notikuši, ir tik spēcīgi varoņi. Tik spēcīgi stāsts, nu, kuri pārkāp, un tad tev gribas viņu stāstīt. Bet tad tur ir pamats ir stāsti stāstīt, nevis kaut, piemēram, pierādīt. Man ir jautājums. Ā, es gribu šitādu Latviju, jā. Man ir jautājums. Es gribu uzdot, kādu tu gribi Latviju. Joprojām man ir jautājums. man ir jautājums par tavu bezbailību pret oriģinālu dramaturģiju. Vai tu zini, no kurienes tev tāda ir? Jo, nu, tas, tas ir kaut, jo tu studēji drusiņi pirms manis, un es apmēram saprotu, no kurienes Elmāram ir tā bezbailība, bet no kurienes tevī tā bezbailība radās, jo tas ir vienmēr tas, nu, riskantais mirklis, tagad paņemt kaut ko nezināmu, kaut ko, kas nepirks un nepārdos biļetes, tāpēc, ka ir pazīstams vārds uzvārds, bet, nu, kā, kā, kā tu nebaidies no tā? Nu, tad, ka ir kaut kā... Tā pamatlieta ir, tā pamatlieta ir tā, ka es sākumā es negribu, es par režiju nedomāju, es gribēju būt dramaturgs. Es pat gāju sagatavošos kursus. Bet tev bija glīts rokraksts? Man bija neglīts rokraksts. Viņam ir viens no neglītākajiem rokrakstiem, kurus es zinu. Tu tā kā pirklas nieks raksts, kas tas tāds ir. Un es, jā, es tā kā baigi gribēju, es, nu, ben, nu, kaut kādā desmitā klases rakstīšu seriālus, nu, tāds, tāds... Seriālus? Nu, jā, bet, nu, bija tādi labi seriāli, nezinu, nu, kur, kur katrā nams? Serijā aprādās. Kuri? Saki, kuri? Cukurnams. Kas ir cukurnams? Redzi, viņš tā pazina. Nē, bija kaut kādā tāda, nu, nezinu, Twin... Nē, kas... Twin Peak? Nē, nu, nē, es ne, es īstenībā negribēju tāds kā Twin Peak vai tāds kā X-File, man viņa pati, bet... Bija tādas, nu, tāds žandrs, nu, kas ir, laikam, saucās pēc deviņiem ziepeni. Kas ir, tas ir tas, kas tādu žandru nezinu. Tā viņš saucās, tas ir Twin Peak. Ir pēc deviņiem, bet ziepeni. Jo ir tās dienas ziepenes, kas ir, kas ir, kas ir pusstundu gars, un kurš nekad nekas nenod, nu, viss turpinās. Un tad ir, Twin Peak ir tas žandrs, tikai apgriez, nu, sagriezts jau pilnīgā kreizijā. Nu, liņš, jā. Jā, bet, bet tas žandrs ir patiesībā tāds, nu, man viņas patika bērnībā, kur katru reizi jauka ģimene, un tad ir kāda problēma, bet tās serijās arī turpinās, viņi lēnām šķirās, bet tad ir problēma, ko viņi atrisina tās serijas ieturas. Šis ir kaut kas jauns, ko es uzzinu par Valteru, tas tik skaisti. Man patika Ali McBeal. Man arī, jā, ļoti man patika Ali McBeal. Tas ir, tā ir, man liekas, viņš bija stundu garš. Okay, jā. Tā ir ziepena, jā. Tāda gara, pagara ziepena, stundu gara ziepena. Par advokātiem. Jā, un visu tur runā un baigās par... Man liekas, es tieši... Un tā Džeka, kas taisīja Ali McBeal, viņam bija vēl cits seriāl tajā laikā. Un man likās baigi labi. Tagad lielāko es saprotu, tas diezgan, nu nē, no, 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 tas diezgan cheesy. Bet, bet, bet
Bet tajā laikā man likās tas, o, es gribētu tādu seriālu rakstīt. Latvijā neviens tāds seriāls netais, tādu fantāziju. Arī neapmācu seriālu rakstīšanai. Bet, kas? nu jā, bet es, nu un tad es tā kā ar teātru vairāk un gribētu to dramaturģiju. Un nonākot tajā akadēmijā, tad, kad man bija jātaisa etīdes. Pie ķimels. Kā man bija jātaisa etīde, kur nav luga, tā es kaut ko sakarīgu uztaisu. Kā man jātaisa Rainis vai Šekspīrs. Pat, ja ideja ir kaut cik labi. Tā ir dīva. Tā ir drausmas. Tā es vienmēr spēju sačakarēt to ideju līdz ārprāt. Nu, vienkārši briesmīgi. Man bija jātur... Tad Māra izlēma, ka, nu... Nē, viņa neko neizlēma. Valdes ir tas, kas jāgūst. Viņa man vēl prasa, nu, kad es beidzot kaut kādu klasiku uztaisīšu, jo tur ir labas lugas. Bet viņa nezina to traumu, ko es piedzīvoju pie... Alijas Magnīls. Nē, ne pēc Alijas Magnīls. Bet, nu, no Šekspīriem... Akadēmijām. Visu Šekspīri izlasīs uztaisu. Ko es uztaisīju? Šausmas uztaisīju. Huiņu. Nu, pilnīgi, ārprātīgi, apkaunojoši slikti. Tas, tur nekas nebija tajā izrādē. Un es tikai, jā, un tagad te jāsajūt kaut kas. Neviens neko nesajūt. Runāju cilvēku. Dargie topoši režisori, kas šo klausās. Tā kā, redziet, jūs tiksiet galā. Valters sīles netika galā, vienkārši, bet jūs tiksiet vienkārši galā. Vienkārši saprotiet, kur ir tā aršana un kur viņas nav. Man pēc tam, protams, es kaut kad to mārēju pat esmu, nē, tā nav, tu bija arī divas, tā, nav jau tik daudz. Četru gadu laikā divas etīdes bija labas. Nē, un etīdes jau bija labas. Tajā pašā laikā etīdes man bija labas. Nu, kad tas ordināli darbs jātais. Un tad tas vienīgais risinājums, es saprotu, ka es nesaprotu to principu, ko režijā ir cevišķi 20. Gadsimta sākumā, 21. Gadsimta, ne 21. Gadsimta sākumā ļoti, un vēl joprojām jau cien, o, kā viņš pagriezīs to lielo lugu. Un es saprotu, ka to es nesaprotu, kā darīt, un man bija jāatrod. Un tad glābiņš bija ordināli dramaturgi, kas... Jā, atrod savu dramaturgu un vienkārši taisa savu stāfu vienkārši. Un tad arī ļoti tu atrodi labi, tos labi. Vizuālos risinājumus, bet tev nav jādomā, ja tu esi redzējis lugu, kur diezgan sakarīgi kāds cits ir uztaisījis. Man grūti sev piespiest galvā to domu, kāpēc man vajadzētu savādāk, ka... Kāpēc man bez kora taisīt plūt vējiņus, piemēram? Nu, kāda jēga? Vai tā kā Poļuščukai? Kāpēc? Nu, abām pusēm jābūt skatītājiem un viss dzied folkloras kopu, dzied kopā. Man vienkārši neienāks prātā, ja man tā izrāde patikusi, man neienāks prātā, o, es zinu, kā uztaisīt vēl labākus plūt vējiņus. Ja ir ļoti labi plūt vējiņi uztaisīt. Un tādēļ es nevaru tādas lūgas taisīt. Labi, Valter, šeit Valiņas jautājums ir off topic. Vai tev skolā kāds apsmēja, vai varbūt tu apsmēji kādu? Vai tu biji bulījis, vai tev bulījoja? Es procentuāli vairāk bulījoju, jā. Tu bulījoji? Bulījoja mani. Nu, man pirmajā klasē tu ierodies, un man ir ārpus... Liela galva? Liela galva. Un tu skrien lēni, un nesaprotu... Ar tētis nav bijis klāt, viss tev bērnība, tu nesaprot, priekš jāpievelkās. Ko? Tu nesaprot, kas tas tāds ir. Un, protams, ka visiem ir, o, kas šitas pēdījot. Un, protams, ka, kas ir stratēģija? Kā lai tev pārstāt bulījot? Režisoru pieeja. Kādam ir jāiesit? A, tu kādam iesit? Jā. Nu? Nē, nu, tad es... Pastāsti šo recepti, kā tik galā ar bulījošanu. Nē, tu sāc kaut... Protams, tad tu... Pamētā dūras arī pret kādu stiprāku, bet tu visiem atrodi kādu īstenībā sava... Ranga? Sava ranga vai pat drusu švakāk, un tu viņam ir. Un tā ir vissliktākā metoda. Un tad tev pēkšņi, o, re, kā tu vari kaut ko izdarīt? Un tad tu, kādreiz, un tad tu vēl vienreiz izdari kādam, īstenībā kaut kādu tīzlu sitienu izdari bulijam, un tad tev samazinās tas bulija apjums. Tad Valters Sīles vienkārši piekāla kaut kādus savus vienaudžus. Jā. Es okay. pārsies izdarīt to. Un, ne, jau piek, nu, iesit pa seju, jā. Kad kāds kaut ko apvaino, tā es situ un pārsies, un tad jau, o, oh, ok. Un tā nav labākā strateģija. Ar Valter labāk nejaukot. Jā, un tad bija tas, jā, un, bet tāpat bija, nu, es nemāku cerēt, un es joprojām, ja man kāds tā kā uztais bulijas situācijas, es nemāku uz viņu reaģēt. Un man bija to, oh, kas te notiek. Un tā pēkšņi nokļūst 7. Klasē, jā. Kas tagad pēkšņi tā notiek? Bet, tu atbildēji to jautājumu par to, kā dabūt 9 spēlnieks nominācijas? Nu, viņš mēģināja. Jā, viņš mēģināja, bet tā nav variants. Nē, tā pamatlieta, nu, nu, tur bija liels, tur bija... Labi komandi jāsot. Nē, bet zin kā, tur ir arī kaut kā tā savstarpējā
baisākā, man šķiet, tāda ticība tam darbam, kas notiek. Tas ir, jo es domāju, ka Liepājā Latvijas galvaspilsētai arī tomēr visiem iesaistītajiem kaut kādā mirklī piedzim tas... Nu, tā sajēga, ka tas, nu, tā nu, ir tā komandas. Nu, viņa piedzim, tāpēc, ka mums atbrauc kaut kāds Valters Sīlis, tāds, nu, tāds, nu, tāds mīlīgs sankuls. Mistiskā figūra. Jā, viņš vienkārši kaut ko tur iesudē, un mēs tā kā, un nu, labi, ja tu tā virsū. Gribi, nu, tu mēs esam tā darīt, bet, nu, vai tas kaut ko strādās, un tu vienkārši lēnām tā kā sāc apjaust, jā, tas tiešām strādā, un tad tu vienkārši ļaujies. Un mums ar, nu, man liekas, puikā bija tas, ka, nu, man ik pa brīžam, pāc, es saču, ka es šito rases darbu, un tad es, tā es esmu video savas tokajā vērā, jo tas darbs bija, nu, ir labs. Darbs labs tiešām. Jā, un tad tu esi tam, nu, un visi elementi tev ir. Un tagad ir, nu, tev ir jāatrisina tās problēmas, lai tas strādāt. Un tas bija tāds, un tas bija, un tur bija arī tas, kad tā mūsu komanda, kur tieši tā varēja pateikt, kādēļ man jāpārtais, evi vecīt, par ko tev maksā, izdomā un tu daram. Mm. Bet nē, mēs gājām, mēs zinājām, ka kaut ko mēs nezinām, kā izdarīt, bet mēs turpinājām darīt līdz, okay, pēkšņi tā kompozīte. Nu, tā kā, vizuālā kompozīcija ar to skanisko kompozīciju, nu, tā kā sāka darboties. Bet tas tā neapstāšanās, tā laikam jau ir tā pamatlieta, ka, ja tu zini, es tur gribu būt, nu tad pacīnies līdz turienai tikt, jo var jau arī, saču, ka, jo tā, nu nekas nebūs. Tā var jau tā, un dažreiz no tā ir jāuzmās. Bet tev ir kaut kad bijis tiešām kaut kāds iestudējums, ka tev nolaižās rokas un ka tu padodies, vai nē? Vienmēr ir tas. Kāpēc es biju tāds idiots? Nē, es nekad nav, nē, ne par ko. Kāpēc es, taču bija tik daudz labu materiālu, ko taisīt. Un es to orģinālu dramaturģību, jā. Vai arī dažreiz to lūgu. Kāpēc tieši šito lūgu? Nu, tas mirklis, nu, tas grūti, nu, jebkurā gadījumā, un tad pa. Un tad tev ir tā kā, ne, tev kaut kas te patika. Un tad tev ir tā kā, atceries. Un tad pie tā pieturies un darbojies tālāk. Bet, nē, tas mirklis ir, man... Es pat domāju, kad man tas nav bijis. Varbūt kādā no sliktajām. Tad ir viss ķēvi, viss superīgi. Man ir vēl viens jautājums no studentiem. Vai Valteram patīk spēlēt galda spēles? Ja jā, kas ir viņa mīļākā spēle? Ko? Galda spēles, tā jau arī ir spēle. Tur jau arī kaut kāda stratēģija un tā. Ko? Nu, skrables mēs dažreiz paspēlējam, bet tas ir forši. Man ir dažas galda spēles, kuras pirmoreiz spēlēt ir grandiozi. Un pēc tam... Tā saucās galda spēle? Tā bija galda spēle, jā. Tā ir tik fantastiska spēle. Manā... Salsmēs, tajā slavenajā gata Black Stories, tā to sauc. Jā, fantastiski. Bet tu tikai vienreiz varu spēlēt. Jā, tu izspēli vienreiz, un tad to stāsts jau zinu. Bet tā ir brīnišķīga spēle, jo es šajā spēlē sajūtos ļoti sākuma posmā, pēc tam man nogāja viss tā varēšana, nevarēšanā aizritēja, bet sākuma posmā man likās, bāc, es esmu reāli dramaturģi, tāpēc, ka vienkārši man uzdod jautājumu, un es zinu atbildi uzreiz. Nu, tā kā, vienkārši paiet malā. Tur bija par noziedzīgumiem visu laiku. Nē, un ir bijuši vairs spēles, jā, kur spēlē, jā, Scotland, jā, un kad tev ir, zini, tu spēlē. Stratēģijas spēlē. Jā, tu tā kā brauc ar metu, tur dzenās pakaļ bandītam, un tu jūti, ka tas adrenalīns aug. Un pirmie, pēc tam, vairs nekad tu to otrais, nu, tu pat, okei, labi, kur es te paslēpos, okei. Bet tajā pirmajā reizē, man noķers, kur lai aizbēr, kur kārts lai aizbēr. Cik strādā? Bet, jā, ir vairāk spēles, kurš tā kā vienreiz izdara. Jā, tas Black Stories ir jāuzdāvina Valteram. Tas ir jāizdara, kur tā ir fantastiska spēle. Black Stories. Man te vēl ir sants rubrika sava izrāde, par kur tev lielākais gandarījums un kāpēc. Gandarījums, jā, es nedomāju. Un tev lielākais sapņi ārpus tāda dzīves. Ārpus? Ak, šo. Tāpēc, ka, nu, tu neesi tikai režisors, tu esi arī cilvēks. Un, nu, tev sapņi ārpus teātri. Lielākais gandarījums. Es, jā, kur,
nu, ka man būtu viena, kur būtu tā kā, au, oh, nekas to nepārspēs. Uz veseli. Nu, tā, tā es ceru, ka... Nu, labi, bet nu, no kā tā tas ir, gandrījums? No kā tas gandrījums? Un, tomēr viņš ir, nu, tieši tā, es lūgas taisot, ir kaut kā tā, au, oh, es ir, ir lūga, jau uzrakstīt, ko esmu izlasu, un viņi man nostrādā. Tad pusi jau tā, tas, tas emocionālā piedzīvojuma, ka tu esi izlasījis to lūgu, un tu viņi, oh, šis ir labi. Un tu nekad tu vairs... Daktieris tev vairs baigi nepārsteidz. Nē, no aktieriem jātiek, un... tur jā. Līdzi, jā, tur līdzi vienkārši. Aktieriem jātiek līdz tajai lietai, un dažreiz viņš pārsteidz, dažreiz tiek daudz kur tālāk. Un, bet, bet tāpat tas, nu, jo, jo es... Es tās lūgas netaisu tik bieži, un lai, lai tad, bet tā, tā pieredze ir bijusi tā, kas ir lasot, un tā jābūt īpaši, nevis, o, nu šitas ir kaut cik okei, okay, labi taisīšu. Jo man ir tā iespēja taisīt orģināli, maties. Un tur ir tas gandarījums, ja tas sanāk, tad tas gandarījums parasti, ja tas labi izdodas, tad tas gandarījums ir varens, ja tas ir... Zo-zo, tad tas, tas niknums uz sevi ir arī varens. Un tā spēle ir vienmēr daudz pavisam savādāk. Ar lūgu ir nedaudz drošāk, jo es netaisu cenšos vismaz, cenšos vismaz taisīt tikai tā, ja tā, wow, šitas pārsteidz man jau kā materiāls, un tad tu taisi, un, un tad jau ir, tad tu īstenībā pēc tam es domāju, ok, okay kā tam aktērim palīdz. Un tur es spēkšņi, nu, man patīk būt tā pozīcija, ka tu kalpo kaut kam, jā. Ka tu kalpo aktiem, ka tu kalpo tam materiālu, nu, pie finlandizācijas. Nu, jā, es kalpoju tajai lūgai. Man, tā lūga bija, tā lūga man likās nenormāli personīga ar manu pašu dzīvi norakstīt gandrīz, kas, ko es biju piedzīvojis. Bet, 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 un tādēļ man... Tur pat, bet dažreiz ir lūgas, kur tu tā kā, o, tev tā lūga ir patikusi, un tad tev... Tagad es zinu, ka tad to var taisīt, jo tam aktieram tas der. Un, ok, pagad, stop. Bet, bet man orģināli darbi ir, nu, piemēram, kā Liepā, kā arī gan, un tur neatšķirās tā sajūta daudz no tā. Protams, ir varam, ja tu pats uzraks, nu, kā futbolu uzvarīja Mirklis, bet tu arī pats neuzraksti. Tur bija Artūrs Kruskops, Jānis Kronis un Kristians Kareļins, bez viņiem tur neko, nu, tur daudz viņa teksti. Bet, nu, ka tu esi tā kā arī pie tās dramaturgi, tā ir arī viena sajūta. Bet viņiem daudz neatšķirās ir no tās sajūtas, kas ir, jo, jo tieši tā es bez no tās sajūtas, ka tu esi kopā dramaturgu rakst. Labi, ko man kā aktieriem jādara, lai izrastīt tevi katras sajūtu? O, šis ir tāds jautājums. Spēlmaņu, spēlmaņu, par spēļu zāļu aplaupīšanu, tā kā, kas man jādara, lai tevi izrazīt katrs. Jā, tas man notiek kaut kādas mēģinājumas. Tā ir ļoti jocīga sajūta, kad, un tad es tā kā, o, tu trāpīji, un viss te jau notiek. Un tā ir ļoti jocīga, kad, un man ir tādi mirkļi. Un tas ir, kad tu tā kā koncentrēsi un sūdīgi, sūdīgi, sūdīgi. Un tad pēkšņi ir laba tā, tas, ko dara. Un pēkšņi var tā, bam, nokoncentrēties uz to cilvēku. Un tad viņš, tu sāc koncentrēties uz to vienu aktieru. Un tas smieklīgākais, ka tu vismaz man, vai es saspogojos, un pēkšņi tam cilvēkam pārviešas ar milzīgu galvu. Un viņš tāds maziņš ķermenis. Un tu tikai, un tu, vienkārši tu esi pilnībā koncentrējies uz to cilvēku seju. Un tas tie ir tādi mirkļi. Man kaut kad, pirms, Bet tev nav reāls recepts, kā to izdarīt. Kas? Tev nav reāls recepts, kā to izdarīt. Tas ir tas mēģis. Es nāku tev uz mēģinājumiem. Tas un, tā kā, ir tas jāatramēģis. Un ja tev ir tur arī vieta, kur paņemt uzmanību. Jā. Un pēkšņi tev ir bam. Un izrāžu laikā man tas nenotiks. Izrāžu laikā, jo tas ir attiecības ar skatītājiem, tu tā kā jūti. Bet ir tie mēģinājumi, kur man ir tāds, mēs esam šeit. Mēs trāpījām. Un ir dažreiz, un bija vien arī, ne ir tās sajūtas, jā, ka tu, piemēram, vēl pirmizrādi, un tu esi nošāvis greiz ar to lomu. Tad nākamā dienā atnāc, un mēs saprotam, pats, ā, vēl otrais, pamēģinu otrādi, ne, vēl sliktāk. Labi, atnākam uz mēģinu, tā, pak, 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 nedaram neko šodien, mēģinam vēl vienkāršāk.
Vāc ir! Un tā ir labi sajūta. Tā kā tā, ne, aktieris daudz, tas, ir, tas jau ir tas pamatdarbs, un tur jau ir tas prieks trāpīt. Un tu tā kā pēkšņi sajūti, o, ir trāpīts. Un tik grūti trāpīt. Jā, bet ir grūti trāpīt. Jā. Man liekas, ka ir ļoti skaists fināls šai sarunai, tikko kā noticis. Vai tu vēlies kaut ko ieplagot, Valter? Ko es ieplagot? Ieplagot kaut ko par savām turpmākajiem plāniem, par jā, kaut ko, lai nopērk biļetes uz kaut ko. Gati, gati, tev telefonā tā. Ir jautājums. Es... Jā? Vēl ir viens, bet man ir ko vēl ir noplagot. Jautājums no zāles. Ja basketbolā ir populāri nosaukt savu sapņu pieksnieku, Vai Valters var nosaukt savu sapņu sastāvu Izraēlē Latvijā, ja nav nekāda ierobežojuma? Dramaturgs, scenogrāfs, aktieri, UTT. Davai, pašā vaļā. Nu, bāc, Valter, te tagad sēdi starp vienu dramaturgu un aktieri, go for. Brīvība, vienkārši pašā vaļā. Nosauc savu sapņu piecinieku. Valters Sīls, režisors, 4 vietas brīvs. Man ir, tas tā kā, nu, tagad nosauc savu sapņu dzīves biedri. Un es iet, nosauc. Vai tā ir Anna Sīla? Nu, tā ir Anna Sīla, jā. Bet tā ir Anna Sīla. Un tas pats ir man savā ziņā arī tajos cilvēkos, ar kuriem strādāju. Nu, tas, tās ir attiecības, kuras tu tā kā, oh, Kā tas būtu ar to kopā? Nu, man nav tās sajūtas. Man ir diezgan jauka tā kompānija, ar ko es esmu kopā. Man grib, un man patiesībā gribētos tajā, cik vien ilgi to kompāniju noturēt, ar kuriem, tiem cilvēkiem, ar kuriem esmu kopā. Nosauc vārdus. Kas ir tie cilvēki, ar kuriem esmu kopā? Nosauc vēl piecinieku. Tas ir, viņš ir diezgan, viņš ir piecinieks. Man ir mani biedri, ar kuriem es jau daudz gadus kopā ar visilgāku laiku. Es esmu kopā ar Uģi Bērziņu un Ievu Kauliņu. Tātad Uģis Bērziņš scenogrāfija, Ieva Kauliņa tērpi. Bet nu, vai arī mainās. Viņi tas mainās, tas ir, jā. Ar viņiem es esmu bijis... Tās ir trīs pozīcijas, vēl jau. Divas to paliek. Tad ir, tad es, nu... Tās attiecības ar Jānu Balodi transformējušās, bet arī ir tas, kad viņas... Bet arī Rasa Bugovičūta ir dramatiņa. Jā, Rasa ir izveidojušās pēdējos gadus ļoti ciešas attiecības. Un tas jau ir četrinieks. Paņem vienkārši vēl kādu, kurš palīdz. Kas vēl ir, tur vēl jā. Ir... Nu, viena laba aktiera varbūt. Viņš cer, viņš tagad tā cer. Nu, es ceru, jā. Nē, man liekas, tas ir, nu, es atstāju šo brīvu vietu, Jā. Bet tā pamatlieta ir, ka tas nenotiek, nu, stabils attiecības nenodās no viena sakara. Pārunāsim pēc Jelgavas, pārunāsim pēc Jelgavas. Jā, tā ir tā lieta, tas ir. Jākapils. Jākapils, jā. Bet tā pamatlieta ir, ka tas... Ok, jā. Valters Sīls, Ieva Kauliņa, Uģis Bērziņš un vēl kaut kā divi cilvēki. Divi dramaturgi. Vai cilvēki? Perfektā izrāde. Pie mums šogad ciemos bija Valters Sīlis. Ja tev ir ko ieplagot, go Ieplago for it. Kaut ko, nu, noplanē kaut savu izrādē, ko? Pamatlēt, ko noplagot. Ja ir iespēja. Nāciet uz teātri vienkārši. Jā, jo pašlaik nav. Pašlaik, ne, jā, ja ir tā sajūta, ka gribas aiziet uz teātri. Vai. Nu, jo nedaudz, jo, nu, protams, ka, ja tas ir bīstam, tur labāk nevajag, bet te pašā laikā ir tas, tā ir ļoti jocīga sajūta pašlaik. Un tajā pašā laikā, man liekas, ir svarīgi pateikt, ka, ja gribat pēdējā vakarā, nu, mēs tieši par to pirms izjādes runājam, ka, ja ir iespēja pēdējā vakarā, varbūt Nav ko darīt, aizim uz teātri. Šajā rītā bijuši varbūt ar masku aiziet uz teātri. Tad biļetes noteikti varēs dabūt. Nekur nekas nav izpirkts. Visur var tikt. Un gadrīz. Un man liekas, ka
Ja, vienkārši tas tāpēc. Nedaudz atbalsts man ir noderētu, bet arī saprotams būs, ja mēs esam šādā brīdī, kad esam. Nu, ja negribu nākt, būs... nenāciet, bet mēs aicinām jūs nākt. Jā. Jā. Ievērojot visus drošības. Tas bija Valters Sīls, Rasa Bugučūta, mūsu brīnišķīgā audiensa. Šoreiz skaļā audiensa. Jā, kaitinoša skaļā audiensa. Mēs jūs joprojām gaidām. Gads Maliks. Mēs jūs joprojām gaidām pievienoties mūsu Facebook grupā Pīpētavas sarunas. Mēs šodien pirms šī podcasta ieraksta mēs veltījām stundu pusotru runām par traumām teātrī. Jā, mums ir plāni uz nākamajām podcasta sarunām. Jā, traumas ir brīnišķīgs temats. Mēs runājam par to, ka nu, tas ir abrīnam, ka mēs visi joprojām esam dzīvi. Tā kā spoiler alerts nākamai sērijai, lai jums forši saudzējiet sevi, nāciet uz teātrī. Uhu! Jā, mēs runājam par to, ka cik viegli nomet uz skatuves. To mēs iespējams dosim Patreoniem, ja mēs spēsim nomenedžēt to maksāšanas lietu, bet varbūt arī nē. Nu, slēdziet ārā, vienkārši lūdzu, slēdziet ārā. Mēs priecājamies par to, ka jūs mūs klausāties, mēs jūs gaidām atpakaļ. Atā! Yeah!